atbalsta Faringo spray. Šou piedāvā Okarte. Vesels kā pupols, vesels kā rūpas. Elp, bet kur visi pazuda? A varbūt viņa kafejnīcā. Iesim paču. Oskariņš tur palika, Sabīna, visi tur palika. Jo, Sabīna, mēs pasveicinās. Pujātēs tikai nešu tā, vai teišu. Dzīvojāt. Tad ko tad mēs esam iepirkuši? Mēs esam iepirkuši pupulis un oliņas nedaudz trīs. Maisā ir viss kaut kas sapirts. Esam saņēmuši šodien arī vispošākās daunas. Jā, tiešām. Ļoti daudz. Un galās, ka tik forši pārdevēs un tik amulīgas. Un dzintars kundzīte, viņa mūs tā izklēdēja ar garšu. Es tikām šodien lutināti pēc pilnas programmas. Un arī daba mūs lutina, saulīt, pīt, ir silts un nav solītais sniegs. Tums aplodē! Atbalsta Faringo spray. Šou piedāvā Okarte.